Labvakar! Jūs skatāties raidījumu Runā Latgala. Šovakar runāsim par aktualitātēm Rēzeknes pilsētā, tāpēc uz sarunu esam aicinājuši Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču. Labvakar! Labvakar! No 1. jūlija spēkā stājās Rēzeknes pilsētas sabiedriskā transporta jaunā kustības schēma. Diskusijas, protams, par to nebeidzas joprojām un pārsvarā īstenībā tās ir negatīvas. Un kāda ir jūsu nostāja? Varbūt kaut kas mainīsies, izrietot no tā, ko skatītāji un arī pārējie pilsētas iedzīvotāji par to runā? Jā, jums ir taisnība. Tēma būs varbūt arī gadus divus mēnešus aktuāla Rēzeknes pilsētas iedzīvotājiem, jo arī uzdevums nav tik vienkāršs un nav tik viegli izdarams tas darbs, ko mēs sākam 1. jūlijā. Bet pa lielam, ja atklāti mēs runājam, tad gatavot šo schēmu un mainīt kaut ko sabiedriskajā transporta, mēs sākam domāt par to jau novembrī pagājušajā gadā. Tad bija noformulēt vismaz principi, pēc kuriem mēs gribam veikt tas izmaiņas, un tie principi bija pārrunāti mums kopīgā tikšana ar Rēzeknes satiksmes uzņēmumu, un tad viņi pamazām saka kustināt visus šos procesus. Viennozīmīgi gribu pateikt, lai tomēr ēterā skan visādi viedokļi, tā skaitā arī, ka dome nodarbojas speciāli ar kaitniecību un nezinu, kā jau iept Rēzeknes iedzīvotājiem. Acīm redzam, ir tie, kas prot domāt un to dara, saprot, ka ļoti tālu no patiesības šie apgalvojumi. Mēs gan novembrī, gan pagājušo mēnesi, gan plānojot visas darbības, mēs domājam tikai par uzlabošanu un tikai par pilsētas iedzīvotāju ieguvumiem. Nekas cits, ka teikt, nebija mūsu plānos, un kas apgalvo pretējo, viņš vienkārši melo. Bet varbūt sākt ar to jautājumu, kāpēc mēs vispār uzsakam šīs izmaiņas un kāpēc mēs uzskatījām, ka tā veca schēma bija slikta un viņu bija jāmaina. Pa lielam mēs regulāri, varbūt ne tik, kad mēs sākam ievest jaunu schēmu, bet pirms tam mēs arī saņemam, un mūsu uzņēmums Rēzeknes satiksme saņem diezgan daudz sūdzību un pretenziju par esošo vai pastāvošu tajā laikā kustības grafiku, kad autobūsi īpaši, man liekas, ka tikai Slinkis neuzstājās šo tēmu, un faktu, ka Pādiļus un Salī autobūsi brauka, kā teikt, vai 5 autobūsi vienlaikus, vai vispār var stundu gaidīt, kamēr sagaidīt nākamu autobusu, un tas notika tieši uz mūsu galvenais artērijas, uz Atbrīvošanas alejas. Nerunājot jau par citiem virzieniem, kad mūsu tā sabiedriskā transporta kustības sistēma bija organizēta pēc principa no katra punkta uz katru punktu citur vietu nodrošināt autobusa maršrutu. Tāpēc mums bija tik daudz maršrutu, un viņi visi mēģināja, kā teikt, atbildēt uz to pieprasījumu, kas bija novest līdz domei. Tāda ziņa, ka man, pieņemsim, vajag no Makarovkas aizbraukt uz Vipingu. Ja? Un mēs tad vadoties no šiem ieteikumiem vai prasībām vai iesniegumiem, mēs mēģinājām organizēt tādu kustību. Un, protams, ka tādu maršrutu bija ļoti daudz, un viņi visi šķiersoja Atbrīvošanas aleju. Saskaņot viņus nebija iespējas, kā mēs tagad to daram uz Atbrīvošanas alejas, mums, pieņemsim, varam nodrošināt, ja organizējam pēc jauna principa to schēmu, tad mēs varam nodrošināt kaut kādu noteiktu intervalu pa visu Atbrīvošanas aleju, un tas intervals tiks ievērots. Šobrīd viņš ir, protams, pēc korekcijiem, viņš ir apmēram 4-10 minūtes atkarība no laika, kad jūs braucat ar 21. maršrutu. Un to mēs varam nodrošināt, tas starp citu maksā daudz lētāk nekā dzenāt pari centram visus maršrutus, kas eksistē Rēzeknes pilsētā. Ja? Mūsu mērķis bija maksimāli
izdabāt visiem tiem pieprasījumiem, tikt no viena punkta uz otru maksimāli ātri, negaidīt autobusu uz pieturas ilgi, ilgāk vismaz nekā 10 minūtes. Un attiecīgi tas ļāva mums atklāt jaunus maršrutus un, kā teikt, piedāvāt pasažieriem jaunus punktus, kur viņi var, kā teikt, iesiesties vai izkapt no autobusa. Un vienlaikus mēs ekonomējam līdzekļus. Ja, piedāvāja tādas nu, plašākas iespējas. Dažos maršrutos, dažos sapļos tagad autobusi brauc biežāk, piemēram, tā pati Makarovka, pēc regulēšanas mēs nedaudz pagarinājam 9. maršrutu, bet vienalga autobusu skaits dienas griezuma, viņš ir lielāks nekā bija pirms tam ar vecu schēmu. Un tas notiek faktiski uz katra maršruta. Tad autobusi brauc biežāk, viņi brauc regulārāk, un vienīgais, protams, trūkums, ko mēs atzīstam, ir nepieciešamība pārsēsties tāda vai cita maršruta. Vēl uz visu šo, kā teikt, uz visu šo jauninājumu mēs pārklājāmies ar tādu faktu, ka daži autobusi, nu, tā kustību grafiki vēl nebija pieslipēti, autobusi kavējas, mēs nepareizi aprekinājam to pasažieru skaitu, kuriem bija jāiekāp autobusos. Ja? Tieši tāpēc tie saraksti grafiki, viņi faktiski nedarbojas. Tagad mēs nedaudz piekorīgējam un uz 1. augustu arī vēl būs vēl viena korekcija, kas būs jau pēdējā. Tad arī vēlreiz mums nāksies mainīt uz pieturu vietam un principā publiski arī sludināsim visus kustību sarakstus. Bet maršrutu tikls, maršrutu schēma faktiski viņi paliks tāda, kāda ir tagad. Nu, varbūt arī 21. maršruts nedaudz tur lieku rinki liks, bet vienalga nu, mēs mēģināsim nu, saglabāt šo piedāvātu variantu. Protams, ka ar dažiem uzlabojumiem. Un tad, kad autobusu kursēs jau pēc grafika, bez kavēšanas, faktiski mēs pieļaujam tikai tur vienu, divas minūtes kavējumu uz visos virzienos, un to starp citu nodrošināt daudz vieglāk nekā organizējot iepriekšējo maršruta tiklu. Mēs tad pajautāsim iedzīvotājiem, kas viņam patīk vairāk. Ja? Es jau daudzas auditorijas teicu, ka tā schēma jauna viņa nav iecirsta klintī. Mēs varam to, kā teikt, mainīt, bet kā mainīt? Atgriezties pie vecas schēmas. Ja? Un tur, protams, nebūs nekādu variantu. Mēs vienkārši atgriežamies pēc tās pašas schēmas, kas darbos līdz 1. jūlijam. Bet es arī sapratu, šodien es braukāju ar autobusu pats, mēs skatījāmies uz tādiem šauram vietam, kur visvairāk bija pretenziju no, piemēram, 11. maršruts, ja, kur tā pārsteišana apgrūtināta. Es jā, arī gandrīz nokavēju uz to autobusu, tāpēc, ka atbrīšanas salies autobusu nokavēju. Ja. Ja tas nenotiktu, tad nu, viss būtu ideāli, es kā teikt, pārsestos uz pretējo virzienu, aizējot tur 30 metrus no vienas pieturas uz otru. Jā, bija arī daudzas atsauksmes par to jaunu sistēmu. Teikšu godīgi, vairākums neatbalstīja, bet arī bija daudz tādu, kas piekrita, viņi saprot to jēgu. Daudziem bija ļoti ērti braukt pa atbrīšanas salīju, pa to galveno maršrutu, kur nodrošināta regulāra satiksme un ar noteiktiem intervāliem. Tas nu, kā teikt, patika cilvēkiem. Bet mums svarīgi zināt tiešām, lai objektīvi vairākums atbalsta vai neatbalsta šo sistēmu. Es sapratu, ka varbūt atsevišķi, kā teikt, komentāri, kas ar negatīvu raksturu, bet mēs nevaram tikai nu, aptaujāt pāris cilvēku un uz tā pamata izdarīt kā secinājumu, ka nekas nedara. Vai tieši pretī, ka mēs atgriežamies, kā teikt, vai saglabājam jaunu schēmu, vai atgriežamies pie vecas schēmas.
Tāpēc ļoti svarīgi, lai cilvēkiem būtu iespēja iztikties, un mēs apsolam, es personīgi varu apsolīt, ka mēs godīgi sarikināsim visas balses, un tad augusta vidū būs iespēja sākt balsošanu. Kādu nedēļu mēs balsojam, pēc tam pieņemam lēmumu. Uzreiz varu pateikt, ka uz kuru pusi nosversies tas vairākums, to arī atbalstīs deputāti. Viņi to, starp citu, apstiprināja pagājušu nedēļu uz domas sēdes, Tad visi deputāti kā viens piekrita šai idejai, un tad tas nozīmē, ka, nu, ja tiešām tik slikta tā jauna sistēma, viņa netiks iztenota, un turpmāk mēs brauksim tā kā pieradam, pēc veciem maršrutiem, pēc vecas schēmas. Bet ļoti svarīgi apzināties arī, ka tiem, kas atbalsta jaunu sistēmu, ka bez viņu balsīm, mēs, ja viņi nebalsos, ja viņi nekāda veida neizpaudīs savu viedokli, mēs vienkārši atgriežamies pie vecas schēmas, un tad visas tās priekšrocības, kas viņiem patīk, viņi netiks iztenotas. Tāpēc, nu, es uzskatu, ka interesē tas abas puses, gan tie, kas piekrīt, gan tie, kas nepiekrīt. Ja? Un tieši tāpēc ļoti svarīgi būt aktīviem un aktīvi piedalīties tajā balsošanā. Nobalsot būs iespēja gan portāla Rezekne.lv, nu, mēs par to atsevišķi paziņosim, bet nu, stāstīsim, vai caur, tā kā mēs jau izmantojam šo kanālu, caur Rezeknes vēstnesis avīze, tur būs arī tāda biļetēņa, ko var nodot pēc tam, parakstoties, nu, protams, ar savu vardu, un tad mēs vienkārši visu to uzskaitīsim. Ceru, ka tas tiešām nu, ļoti labs demokrātijas piemērs, kas ļaus mums izdarīt pareizu lēmumu, un nu, deputāti tam gatavi vismaz. Cerēsim arī, ka cilvēki būs atsaucīgi, lai nav tā, ka neizsaka savu viedokli, bet pēc tam atkal sāka šis jā, te diskusija. Nu, viss tas tiek darīts priekš Rezekniešiem. Ja, nu, ja viņus tas neinteresē, nu, demžēl, tad sanāks tā, kā sanāks. Ja. Ja tiešām visi būs ieinteresēti un aktīvi, tad mēs varam pieņemt ideālu lēmumu. Labi, skaidrs, paldies. Ir notikusi ēkas atbrīvošanas alejā 155A pārbūve un drīzumā notiks izsole uz atjaunotajām biroja telpām, kas ir šajā ēkā. Kā jūs vērtējat iespēju piesaistīt šos te īrniekus, kas nomātu šīs telpas un vai interese jau līdz šim ir bijusi liela? Interese ir. Demžēl mūsu investīciju klimats valstī Nu, viņš tikai vienu mums rāda, ka interesēs tikai vietējie uzņēmēji. No ārzemēm tā saucamie nerezidenti, viņi vienkārši baidas no tā, ka viņiem varbūt vai neatvērti konti, vai slēgti konti, ka viņi zaudēs šeit naudu. Nu, tad principā mēs nerezidentiem nevaram neko labu garantēt, tāpēc viņi neinteresēs, bet nekas es uzskatu, ka mūsu apstākļos pietiekami daudz cilvēku no vietējiem uzņēmējiem, kas gatavi ieguldīt un viņi diezgan aktīvi. Un tagad mēs, protams, nu, tā pirmā izsole nebija rezultatīva. Mēs nedabūjam nevienu pretendentu uz šīm telpam, bet reāli ir par ko pacīnīties, jo tiešām tas nu, unikāls piedāvājums, kad viens kvadrātmetrs nomas maksā vienam kvadrātmetram šajās telpās ir apmēram nu, zemāk nekā 50 centi. Nu, tas tie, kas saprot, viņi redz, ka tā ir ļoti laba cena. Un pieņemsim, mēs piedāvājam 3 lotes atbrīvošanas alejā 155A. Tur ir kā teikt, visdažādākās telpas. Piemēram, pirmā stāva telpa, kuru platība ir 2000 kvadratmetri, mēs piedāvājam nomāt par 1200 eiro. Visas telpas, visas tas 2000 mēnesi, bet tas ir sākuma cena. Tad, ja būs vairāki pretendenti, viņi cīnīsies par to, bet sākuma cena ir ļoti laba. Otra stāva, tā sākuma cena ir 550 eiro par visām telpām, un kuru platība ir 800. Un tad trešais stāvs ir apmēram 400 kvadratmetri, un tur tā cena, es atvainojos, 600 kvadratmetri, un cena 400 eiro.
par visam telpam. Jā. Protams, ka mēs gaidām no uzņēmējiem to rezultatīvu radītāju, ka viņi izpildīs attiecību uz darba vietām nosacījumu. Tad mazais telpas ir pa 15 cilvēkiem, pa 15 jaunas darba vietas vajag izveidot, lielajā telpa 20 darba vietas vajag izveidot. Un lielajā telpa vēl viens nosacījums, 700 tūkstoši jābūt investīcijām šajā ražotnē. Ja? Nu, tur mazākām telpām mazākas investīcijas, tikai 100 tūkstoši. Tad jebkurš uzņēmējs var pieteikties, sagatavojot tur pavisam nesarežģītu dokumentu paketi ar biznesa plānu, ko viņi tur plāno darīt. Un tad iznomāt mēs esam gatavi uz 30 gadiem jebkuram uzņēmējiem. Nu, uz tiem pašiem nosacījumiem jūs varat iedomāties, cik tas ir izdevīgi. Galvenais, lai būtu ideja, galvenais, lai būtu vēlme strādāt kā biznesmeni, ja, un organizēt savu biznesu ar pašvaldības palīdzību. Mums, neslēpšu, bija jau pārunas ar dažiem pretendentiem. Viņiem patīk cenas, viņiem patīk tie nosacījumi, viņi gatavi jau startēt šajā izsole, bet mans aicinājums arī citiem nevajag kautrēties, jo tā ir vienreizēja iespēja. Mēs reizi 7 gados tādu piedāvājumu organizējam. Tāpēc aicinu visus piedalīties 2. augusta izsole. Labi, paldies jums liels par sarunu. Paldies skatītāji arī jums, ka bijāt kopā ar mums un uz drīzu tikšanos.